Pēc dažām dienām Latvijā sāksies bērnu vakcinācija. Daļa vecāku vēl joprojām lielā neziņā. Nezinu, nav pārliecība par tām visām vakcīnām un tā tālāk. Nu, noteikti katrā ziņā nē. Nogaidīsiet vai tiešām vispār tā kā? Pagaidām nē. Rojā agrā rītā nogrimis zvejas kuģis. Iemesli tiek skaidroti. Mēs esam sagaidījuši glābējus un notiek patreiz glābšanas darbi. Un šovakar būs stāsts arī no Austrijas, kur mūsu valsts iedzīvotāji stāsta par bargiem sodiem nevakcinēšanās dēļ. Labvakar un esiet sveicināt kanālā RTV. Pareizs laiks ir 7 ar ziņām studijās Solvita Stara. Un sākam ar aktualitātēm. Bērnu no 5 gadu vecuma vakcinācijas sāks jau no 16. decembra. To veiks ārstu praksēs un ārstniecības iestādēs. Latvija šodien ir saņēmusi 54 000 bērniem paredzēto Covid vakcīna devu. Jau rīt un parīt tās piegādās ģimenes ārstiem un iestādēm, kur notiks bērnu vakcinācija. Daļa ģimenes ārstu gan ir satraukti, vai pietiks laika un resursu bērnu vakcinācijai. Tikmēr paši vecāki ir visai nogaidoši un pat neizlēmīgi. Un vairāk stāsta Laura Jansone. Decembra sākumā pētījuma centra SKDS veiktā vecāku aptauja liecina, ka savu atvasi noteikti vakcinēs 15% vecāku, bet 25% aptaujāto to noteikti nedarīs. RTV ziņu uzrunātie vecāki lielākoties ir vai nu pavisam noraidoši vai pauž nogaidošu attieksmi. Nezinu, nav pārliecība par tām visām vakcīnām un tā tālāk. Nu, noteikti katrā ziņā nē. Nogaidīsiet vai tiešām vispār tā kā? Pagaidām nē. Nepavēlti, es domāju, arī valdība ilg ar šo lēmumu kaut kādu iemeslu pēc tā kā šaubījās. Tā kā, nu, es domāju, ka tas nav nepamatoti. Tas nav tāpat vien, kāpēc tas tik ilgi nāca. Pagaidām nē. Nav pietiekamu iemeslu. Es nedomāju, ka tas ir nepieciešams. Viņa ir pietiekami veselīga, tāpēc domāju, viss būs labi. Savukārt, žurnālisti Zana Eniņa RTV ziņām stāsta, ka viņas 11 gadus vecais dēls ar nepacietību gaida, kad varēs saņemt Covid vakcīnu. Zēna prāta, tas viņam krietni atvieglotu ikdienu, piemēram, skolā vairs nevajadzētu veikt iknedēļas testus. Uzskatu, ka ir jāpasargā no visām slimībām, no kurām vien ir iespējams pasargāt, jo katra slimība ir tā kā pauze bērna attīstībā. Un otrkārt, tā kā viņš bija mazāks, viņam bija astma. Un man ir arī bail, ka šādas elpceļu slimības, kas atstāja smagas sekas un ilgstošas sekas, ka tas var viņa veselībai būt ļoti izšķirīgi. Zana Eniņa jau sazinājusies ar savu ģimenes ārsti, taču atbildi, kad bērnu varēs vakcinēt, nav saņēmusi. Tikmēr ģimenes ārste Gundaga Skruza Janava Ātažos RTV ziņām atklāja, ka savā praksē jau veido vakcinējamo bērnu rindu un gaida, kad rīt atvedīs bērniem paredzētās vakcīnu devas. Ir konkrēta cilvēku grupa, no kuriem jau tā interese bija būtībā, kopš vispār vakcīnas parādījās, nu, kad tad varēs arī bērniem. Procentuāli tie cilvēki ir mazāk nekā nu, tie, kas interesējās par pieaugušo vakcīnām, bet nu, domājums, ka ar laiku jau tas mainīsies. Skruza Janava uzskata, ka praksē ar bērnu potēšanu pret Covid problēmas nebūs, jo zīdaiņu un bērnu vakcinēšana pret dažādām saslimšanām ikdienā ir ģimenes ārstu viens no pamatu uzdevumiem. Es pieļauju, ka tas process būs diezgan pakāpenisks, kamēr aizvien vairāk un vairāk cilvēku pieņem šo ideju, ka bērnus drīkst vakcinēt un ka tas ir droši. Tikmēr Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Līga Kozlovska RTV ziņām atzina, ka par bērnu vakcināciju vēl nemaz nedomā, jo praksē pamatīgu pārslodzi radot daudzie seniori, kuri šobrīd ierodoties saņemt balstu vakcīnas. Kā patreiz ir gan gripas, gan pārējie, kur mums līdz nākošā gada sākumam jau aizrakstīt. Es jau, piemēram, fiziski nevaru nevienu vairāk par bērnu pierakstīt, ja arī gribētu, jo mums ir saraksts pilns katru dienu. Vēl rīt bērnu vakcinācijas gaitu un tam nepieciešamos papildus resursus ģimenes ārstu pārstāvošās asociācijas pārunās Veselības ministrijā Laura Jansone, Reinis Žagariņš. Un par medicīnu arī turpinām. Lai piesaistītu jaunos ārstus, nevienā vien pašvaldībā ir izveidota stipendiju programma. Un arī Kuldīgas novadā. Šis gads ir bijis īpaši veiksmīgs, jo stipendijai pieteikušies 4 topošie ārsti trūkstošajās specialitātēs. 3-pusēju līgumu ar novada pašvaldību un Kuldīgas slimnīcu viņi jau ir parakstījuši. Tās paredz, ka jaunie speciālisti pēc studiju beigšanas strādās Kuldīgas slimnīcā.
Brīdis, kad Kuldīgas rātsnamā četri topošie ārsti ar saviem parakstiem apliecina, ka ir gatavi par savu darbu vietu izvēlēties Kuldīgas slimnīcu, ir ilgi gaidīts un svinīgs brīdis. Maksāt pēdējā kursa studentiem un rezidentiem stipendiju ir viens no veidiem, nevienā vien pašvaldībā kā jaunos ārstus piesaistīt darbam reģionos. Kuldīgā šis ir trešais gads, kad šāda stipendija programma izveidota, tomēr tikai šoreiz ir bijusi tik liela topošo ārstu atsaucība. Tā būs viena ārste interniste, viena pediatre un divi anesteziologi, reanimatologi. Cik es esmu runājis ar saviem kursabiedriem, kolēģiem, īstenībā liela daļa strādā arī reģionos, ne tikai Rīgā, un nav tā varbūt kā bija agrāk, ka visi gribēja tikai Rīgā. Bet es pat nezinu, vai no svara ir tieši šī stipendija, vai vispār cilvēkiem vienkārši gribas arī palīdzēt un darīt arī kaut kur ārpus. Šobrīd Kuldīgas slimnīca ir lokālā neatliekamās palīdzības slimnīca. Jāteic, ka nevienam no topošiem ārstiem Kuldīga nav dzimtā puse. Izvēle par labu šai vietai bijusi dažādu iemeslu dēļ. Tādās slimnīcās ir daudz lielāks iespējas būt pašam, nest atbildību par savām rīcībām un mācīties un attīstīties. Es uzskatu, ka ir daudz plusi. Patika īstenībā, ja tā maza, bet mūsdienīga slimnīca, un arī ir daudz pazīstamu dakteru, kas tur strādā vai ir strādājuši. Tāpēc ir arī dzirdēts labas atsauksmes. Arī tādēļ tā izvēle krita par Kuldīgas slimnīcu tieši. Kuldīgas slimnīcas valdes priekšsēdētājs Agris Rozenfelds atzīst, ka speciālistu piesaisti ir aktuāli ne tikai Kuldīgai, tāpēc visas metodes, kā tiek uzrunāti jaunie vai jau ilgāku laiku praktizējoši ārsti, viņš neatklāja. Pēdējos 3 gados ir piesaistīti 16 ārsti, bet arī tas nav pietiekami, un līgums ar jaunajiem ārstiem ir nozīmīgs. Ja 60 dakteri mums vispār ir, kas pie mums strādā, tad 4 gabali tas ir diezgan liels procents. Katru gadu mēs, domāju, sniedzam to sarakstu ar tūkstošajām specialitātēm, kuras mēs redzam, un tad skatāmies, kas piesakās. Vienmēr ir vajadzīgs vairāk. Vēl joprojām mēs meklējam, aicinām tos pašus internistus, pediatrus, terapeutus, neatsakam nevienam ķirurgam, nevienam traumatologam. Tā kā visi, ko mēs slimnīcā sniedzam, pakalpojums, tie visi ārsti mums ir vajadzīgi. Mēnesī rezidentūrā studējošo topošo ārstu stipendiju no Kuldīgas novada pašvaldības ir 100% no valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, TV kursa. Austrija varētu kļūt par pirmo Eiropas valsti, kurā obligāti noteikta potēšanās ar Covid vakcīnu. Pretējā gadījumā iedzīvotājiem var tikt piespriests sots līdz 4000 eiro. Nedēļas nogalē vairākās vietās Austrijā pret obligātu vakcināciju protestēja vairāk nekā 44000 iedzīvotāju. Un vairāk stāsta Lotārs Zariņš. Austrijā noslēdzies 4. lockdowns, kas ilga 3 nedēļas. Tas gan attiecas tikai uz cilvēkiem, kuri ir vakcinēti, jo pārējiem ierobežojumi turpinās. Ielās bija izgājuši vairāki tūkstoši iedzīvotāji, kuri protestēja pret obligātu vakcināciju. Valdībā pieņemts lēmums, ka jāvakcinējas būs visiem vecumā pēc 14 gadiem. Izņēmumi būs grūtnieces. Lēmums gan vēl jāapstiprina parlamentā. Austrijā kopumā vakcinēti teju 70% cilvēku, taču iecerēts palielināt potēto skaitu, nosakot obligātu vakcināciju pēc nākamā gada februāra un maksimālo sodu apmēru par nepotēšanos 3600 eiro apmērā. Innsbrukā protesta akcijas notiekot katru sestdienu. RTV ziņām stāsta Baiba Dēķena, kura Austrijā dzīvo 7 gadus. Es esmu ļoti apjukusi šajā visā situācijā, jo es īsti tā nevaru saprast. Tās demonstrācijas iet visi kopā, iet tiešām tādi radikāli labējie, kas uzskata, ka vispār maskas nav jāvalkā un vīrus ir izdomāts un tur sazvērības teorijas viss kaut kāds, un tad iet kopā ar tiem, kas īstenībā ļoti inteligenti cilvēki un gribētu, lai būtu vairāk pētījumu par vakcīnām. Galvenokārt protestos mudiniet galēji labējo partiju pārstāvi. Paredzēts, ka reizi ceturksnī visiem pārbaudīs COVID-19 vakcinācijas statusu. Ja pote nebūs saņemta, tā tiks piespriests individuāls sots. Šo ieceru plānos realizēt līdz 2024. Gada janvārim. Valdībā uzskata, ka tā izdosies mazināt pašlaik augošo inficēto cilvēku skaitu. Nāksies maksāt sodu naudas, man ir arī pazīstami draugi, kuri vakcinēties negrib. Un tad es prasīju, kāda būs tagad tā alternatīva, kad krāšot naudu.
un Austrijā drīkst strādāt arī nevakcinātie iedzīvotāji. Bet viņiem ir tie 3G noteikumi, un 3G ir, ka tev jābūt vai nu ir vakcinētam, vai nu tev jābūt ir izslimošam, vai tev jābūt ir testētam. Tā kā mums ir tie antigen testi, antibody testi ir bez maksas, un PCR arī ir bez maksas, ja tu šeit strādājat, un ja tev ir nodokļu maksātāja numurs. Katrā valsts reģionā ir atšķirīgi Covid epidemioloģiskie drošības noteikumi, bet augstākās izglītības iestādēs mācības notiek attālināti. Sajūtas nav labi, zinu, aizbraucām ir Rasmusā, pieredze gūts un īsti visu laiku jāsēž mājās, nav jau baigi forši, bet nu, teikšu tā, ka nav arī baigi atšķirība no Latvijas, teiksim, lockdown situācijas, kad, nu, pirms, ka Latvijā bija līdzīgas situācijas. Nu. Emīls Balodis kopā ar draudzeni septembra beigās devās uz Austriju Erasmus apmaiņas programā, bet skolu klātienē praktiski nav apmeklējis. Viņš dzīvo kurora pilsētā Krumpendorfā, kur ir mazāk nekā 4000 iedzīvotāji. Lockdown laikā Austrijā nenotika arī sporta treniņi. Teiksim, kad bija lockdowns, tieši mums viss bija beidzies, bet, ja es pareizi saprotu, tad profesionālais sports turpinājās, teiksim, nu, tas augstākās līgas un cik es biju aizgājis uz halu vienu dienu, tur man vajadzēja nedaudz ar inventāru šo to paņemties, un tad tur tieši redzēja, ka atbrauc jauniešu komanda no kaut kādas spēles ar autobusu. Abi RTV ziņa aptaujātie latvieši ir vakcinējušies, bet iedzīvotāji, kuri to nebūs izdarījuši, pirmos sodus varētu saņemt jau nākamā gada martā. Lotārs Zariņš, RTV. Un ja runājam par Covid saslimšanu skaitļos, tad pagājušajā diennaktī Latvijā atklāts 271 jauns Covid-19 gadījums un reģistrēts arī viens ar šo slimību sasirgušā nāves gadījums. No visiem šiem slimniekiem 156 bija nevakcinēti vai vakcinācijas kursu nepabeiguši, kamēr 115 bija vakcinējušies. Pagājušajā diennaktī reģistrēts viens mirušais vecuma grupā no 90 līdz 99 gadiem, kas bijis vakcinēts. Tikmēr stacionēto Covid pacientu skaits diennakts laikā ir pakāpies līdz 540. Vēl jāpiebilst, ka augstākais saslimstības līmenis Latvijā joprojām ir Gulbenes, Salaspils un Saulkrastu novados. Tikmēr kā TV kanālam BBC atzinis Lielbritānijas premjerministrs Boris Johnsons, apvienotajā karalistē reģistrēts arī jau pirmais Covid omikron paveidu izraisītais nāves gadījums. Šorīt pulksteni 5:00 no rīta Rojas ostā nogrimis zvejas kuģis. Iemesli šobrīd nav zināmi, taču, kā RTV ziņām sacīja ostas pārvaldnieks, iespējams pieļautas cilvēciskas kļūdas, un plašāk stāsta Talsu kolēģi. Glābē informāciju saņēma agri 5:00 no rīta, bet tad jau viss bija par vēlu. Nu, tas ir zvejas kuģis, katru dienu zvejo, un vakarā atnāja, pēc vakarā viņš nāk no rīta atkal iet jūrā, nu vienkārši, nu, kuģi bija atstāts, nu, vienkārši komanda aizgājas atpūtā, no rīta nāk, tad es ļoti strāvi noticis, tas ir kaut kāds, es jau kāds noticis, nu, tu visā brīdī. Tad ir fikstāts kamerās, viņi ir online novērošana, un uzas cilvēku uzreiz ieradās notikuma vietā, bet to jau vairs neko nevar izmaiņa. Ierodoties notikuma vietā, skats nezinošam cilvēkam paveras bais. Atradējāmies Rojas ostā, reku tur nogrimušais kuģis, un tad te lejā. Reku, salekts ir šāds te norobežojumi, kas uzsūc naftas produkts. Ja laika apstākļi ļaus, tad viņi nesamaisīsies un būs iespējams viņus savākt. Ostas pārvaldnieks stāsta, ka iemesli vēl nav zināmi, taču viņš pieļauj, ka sakrituši dažādi apstākļi. Iemesli es tikai varu minēt, bet nevisādē viņa ir kaut kāds iepriekamu kaits. Neparēja slikta situācija, kas ir sarukšies visu vienā, jo kuģi tehniskā kārtībā, zveju, viss tur, ja nav nekāda, nu viņš ir inspicēts regulārā, viss ir, viss ir okay, nu vienkārši tas, kad, nu redās, kamēr būs jūs, tikmēr arī kāds viņam būs kuģi un kāds arī nogrims. Dienas gaitā ātri vien tika ierobežots nelielais daudzums naftas. Tiek veikti darbi, lai piesārņojums tālāk neizplatītos. Uzstādīta norobežojošā bona, lai piesārņojums nenokļūtu jūrā, kā arī ap negadījumu vietu ostā. Kaitējums vidē pagaidām vērtējums kā lokāls. Uzsākt piesārņojuma savākšana. Ap diviem, trījiem
varētu tiksim, būt tas laiks, kurā ierasties šis te celtnis. Arī ūdenslīdēji būs klāt, kas apsakos šo te kuģi, sapratīs, kur un kā viņu piešķropēt un kādā veidā celt ārā. Tika sagaidīts arī ceļamkrāns, kurš šodien kuģi izcēla ārā. Mēs esam sagaidījuši glābējus un notiek patreiz glābšanas darbi, kad kuģītis tiek izcelts ārā no ūdens un pietāvots pie mola, lai varētu izsūknēt ūdeni. Un tad, kad ūdens tiks izsūknēts, tad to kuģīti aizvilks jau uz šiem te steķiem, lai varētu dabūt ārā krastā un saremontēt. Tikmēr ostā saka, kuģi aizvilks uz dokiem turpat ostā un tad jau sapratīs, kas ir iemesli. Valsts vides dienas norāda, eksperts strādā uz vietas un seko līdzi notikumiem, lai saprastu, vai un kāds nodarīts posts videi. Ķirts Grenevits, TV9 pakalni. Bet tas nav vienīgais negadījums, kas saistīts ar kuģiem. Baltijas jūrā pie Zviedrijas krastiem notikusi divu kravas kuģu sadursmi, pēc kuras pazuduši vismaz divi cilvēki. Viens no kuģiem bija atceļā no Salacgrīvas ostas. Negadījuma iemesls nav skaidrs, bet izskanējuši pieņēmumi, ka tas varētu būt noticis miglas izraisītās sliktās redzamības dēļ. Un turpinām ziņas ar citām tēmām. Šomēnes Liepājā notikušajā seminārā tika apspriesta Karostas kanāla sanācijas projekta gaita, kura laikā, sākot jau ar nākamo gadu, no kanāla dzelmes sāks izsmelt vairāk nekā 200 tūkstošus kubikmetru piesārņojuma, kas līdz šim negatīvi ietekmējis Baltijas jūras ekoloģiju. Un vairāk stāsta kolēģi no Liepājas. Pēc Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra teiktā, Karostas kanāls ir viena no piesārņotākajām vietām ne tikai Liepājā, bet visā Latvijā, ņemot vērā arī faktu, ka kanāls ir viens no 9 Baltijas jūras vides aizsardzības komisijas HELCOM noteiktajiem karstajiem punktiem valstī. Šeit piesārņojums saglabājas no padomju laikiem, kad Karostas kanāla atradās kara flotas militārā bāze, kuras darbības rezultātā ūdenī regulāri nonāca torpēdu un raķešu degviela, zemūdens akumulātori un dažādi metāli. Laika gaitā viņas arī dzen mainoties ūdeņu straumēm un kaut kādiem fizikāli-ķīmiskajiem procesiem, viņas var tikt uzduļķotas, un tādā veidā arī šis te piesārņojums ar smagajiem metāliem, kas ir šajās sedimentos atrodams, viņš ir, teiksim, būs sastopams pēc tam arī ūdenī. Jo pats ūdens, ja mēs sedimentus neaiztiksim, pats ūdens tīri teorētiski, viņš jau tur mainās, ieplūstot jūras ūdenim, bet tā lielākā problēma būs tie sedimenti, kuri tad ir uzkrājuši sevi kā tādā sūklī visu to slikto. Apjomīgi Karostas kanāla attīrīšanas darbi tika sākti jau 2012. Gadā un līdz 2015. Gadam no šejienes 78 hektāru platībā izcēla lielgabarīta piesārņojumu, metālūžņas, betona masīvs un koksni, kā arī vispiesārņotākajās vietās 10 hektāru platībā tika izņemti piesārņotie nogulumi. Toreiz mēs aprobējām un mēģinājām teiksim, saprast, kuras labākās tehnoloģijas ja, teiksim, ir teiksim, šī piesārņotā materiāla izņemšanai. Un šodien mēs runājam par nākamo soli, ja, ka mēs izņemsim nākamo ļoti nozīmīgu apjomu. Ja, teiksim, kā rezultātā mēs runājam tiešām par ļoti nozīmīgu teiksim, Karostas kanāla vidas kvalitātes uzlabošanos. Runa ir par aptuveni 400 tonām bīstam ķīmisku vielu, kuras pēc to izsmelšanas plānu noglabāt speciāli izveidotā vietā aiz Rievsienas Karostas kanāla galā. Šeit tehnika, kas strādās Karostas kanālā, viņa nekādā veidā netraucēs mūsu ikdienas dzīvi un arī tāpatās arī šī kuģa satiksme. Tad termināļi turpinās strādāt. Tas ir ļoti svarīgi, tāpēc ka Karostas kanāls ir ļoti svarīga ostas sastāvdaļa, kurā pārkrauj vairāk kā miljonus tonu kravas vairākos terminālos, gan cementu, gan lēmu kravas, gan graudus, tāpatās arī kuģa remonta rūpnīca strādā. Tātad tas viss tiks darīts saskaņot savstarpēju šīs te darbības, lai viens otram netraucētu. Projekta esot jāīsteno līdz 2023. Gada 31. Decembrim, taču jau esot plānots, ka lielāko daļu piesārņotās grunts varētu izsmelt jau nākamgad. Jānis Spruģis Ciņš, Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme. Aizvadītās nedēļas nogalē jau laikus iedzīvotāji tika aicināti būt piesardzīgiem, jo solīja atkal jeb sasalstošu lietu, kā rezultātā uz ceļiem un ietvēm veidojās aplidojums. Lai gan Latgales reģiona slimnīcās palielinājās to pacientu skaits, kuri guvuši traumas pēc kritieniem, mediķi situāciju raksturo kā mierīgu. Bargo salu, ko piedzīvojām pagājušās nedēļas sākumā, krasi nomainījis atkusnis. Sniegotās un dažviet slikti notīrītās ietves un ceļi šobrīd atgādina slidotavas. Tieši mainīgie laikapstākļi ir iemesls, kāpēc palielinājies traumu gūšanas gadījumu skaits. Piemēram, Daugavpils reģionālajā slimnīcā aizvadītajās brīvdienās
Gūstot dažādus lūzumus, brūces un sasitumus, pēc palīdzības vērsies 51 pacients. 5 pacienti ir hospitalizēti, 4 traumatoloģijas nodeļa un 1 neirokirurģijas nodeļa. Visi pārējie ambulatoriem aizgājām. Nu, bija vienkārši nelieli lūzumi. Nu, bija pagaida, nebija tik daudz. Viens vai divi pacienti tikai. Šodien jau labāk. Mierīgākas brīvdienas aizvadītas Rēzeknes slimnīcā. Tur pēc kritieniem palīdzības sniegta vairāk nekā 20 pacientiem, no kuriem joprojām ārstēšanos slimnīcā turpina 5. Lielākoties tie ir vecāka gadagājuma cilvēki. Vidēji kaut kur 2 lūzumi kaida dīnā varētu būt, bet tā ir var variēt. Baigi no laikapstokļiem atkarīgs lūzumi, kas atkarīgi no laikapstokļa morā, teiksim, no snīga. Nu, tie ir vecoki cilvēki, kam ir drusku ir koordinācija švakokā, kam ir kauli trausloki. Jaunoki var pizemētīs, nukristi, negūtu lūzumu. Pacienti ar smagiem lūzumiem uz Rēzeknes slimnīcu tiek hospitalizēti arī no Ludzas medicīnas centra, kur reformu dēļ jau vairākus gadus nav traumatoloģijas nodaļas. Mēs sniedzam, nu, tā teikt, ambulatoro palīdzību, uztaisam diagnostiku, uztaisam rentgenu, imobilizējam lūzuma vietu, ja tiešām ļoti smaga trauma, kur nepieciešama arī operatīva ārstēšana, ārstēšanās traumatoloģijas nodaļa, tad mēs saucam NNP dienesta mašīnu un sūtam uz reģionālo slimnīcu Rēzeknē. Lai gan vienotu padomu, kā pareizi krist mediķiem nav, viņi atgādina, ka slidenajā laikā no krišanas un smagu traumu gūšanas var pasargāt apavier ziemīgajiem laikapstākļiem piemērotu zoli. Viens ir tomēr apavier labu protektoru vai nesleidiet uz zīmes apavi, ka ir vecoks cilvēks, nu, paliek liedzekļus uzdrošinoties tomēr. Jimti lītot par to, ka daudzi cilvēki tomēr kaut ar sopiem, ar kaut kādiem reibūņiem. Vienalga najam tos palieglēdzekļus, vai nu kruķus, vai nu staiguļus, vai spīkēšus. Protams, ir tie pingvina gaita, da, kad vairāk nu sona iz sonu iz slidenas virsmes, tas parasti palieca. Līdztekus lūzumiem un sasitumiem aizvadītajā nedēļā Latgales slimnīcās nogādāti arī vairāki cilvēki apsaldējumu dēļ, turklāt tik smagā stāvoklī, ka apsaldētās ķermeņa daļas nepieciešams amputēt. Beatrise Jakobsāne, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Un neraugoties uz vairākkārtējiem brīdinājumiem, brīvdienās bijis arī daudz avāriju. Sestdien ir reģistrēti 104 ceļu satiksmes negadījumi, kuros cietuši 11 cilvēki, bet svētdien 80 ceļu satiksmes negadījumi, tajos ir cietuši 4 cilvēki. Pēc policijas teiktā, negadījumu skaits gan esot vidēji tāds pats kā ikdienā. Par automašīnas vadīšanu alkohola reibumā policija vakar aizturējusi 12 autovadītājus, bet galvaspilsētā aizturēta arī 2 autovadītāji, kuri bija lietojuši narkotiskās vielas. Ceļu satiksmes un drošības direkcija informēja, ka aizvadītajā nedēļā notikušajā reidā par atbilstošu ziemas riepu lietojumu Liepājā no kopumā pārbaudītajiem 406 transporta līdzekļiem 11 gadījumos šoferiem tika sastādīti protokoli par nepareizu protektora dziļumu. Valsts policijā norāda, lai arī kopumā pēdējos gados iedzīvotāji izturas aizvien atbildīgāk par savu drošību, ziemas apstākļos joprojām daļai cilvēku saglabājas nenopietnā tieksme. Saistībā ar ceļu satiksmes noteikumiem laiku posmā no 1. Decembra līdz 1. Martam visiem automobīļiem un autobusiem, kur pilna masa nepārsniec 3,5 tonnas, jābūt aprīkotiem ar ziemas riepām. Savukārt riepas ar atzējumu atļauts no 1. Oktobra līdz 1. Maijam. Lai pārbaudītu, vai iedzīvotāji pildu šo prasību kā jau cits gadus, arī šogad ceļu satiksmes drošības direkcija un valsts policija papildus ikdienas pārbaudēm rīko arī īpašu reidus. Lielāka daļa ir apzinīga, bet nu, gribas atzīmēt arī tādu autovadītāju, kas, piemēram, bija atruns, nu, šodien izkrit, šodien sāk braukt, nu, tāda nenopietna attieksme. Vairāk vai mazāk, protams, ka ievēro, bet nu, atruns ir tāda paša mūsu pusē, te tas sniedziņš tik daudz nav izteikts, un ka it kā domā, ka var izbraukt bez tām, ka piemērs varbūt tas nav Protams, pārmetums nekādā ziņā, bet nu, viena sieviete teica, ka kā es varu izmērīt, man nu, nav tāda zināšanas un tā, nu, varbūt tīri tāda tehniska. Zats nevar pateikt un pat vien pat, ja dzīvo, nu, tad neviens arī cits nevar pateikt. Nu, skumīgi tas ir, bet nu, tā ir, tāda arī ir.
Sajūta ir tāda, ka tā situācija uzlabojās, jo zinām to, ka agrāk jā, vienīgā vieta, kur tā kā pārbaudīju šo tehnisko stāvokli, bija vairāk vai mazāk tehniskajā apskatē, tad šobrīd ir arī šīs ceļa pārbaudes, pie kā cilvēki tā kā pierod un saprot, kad arī starp tehniskajām kontrolēm, kad ir teiksim, obligāti jāiet šī apskate, kad arī uz ceļu var tikt kontrolēts. Plus vēl arī es domāju, ka cilvēki es ceru, ka ir apzinīgi arī no apdrošinātāju viedokļi, jo ja notiks negadījums, tad arī protams, negadījuma laikā tiek pārbaudīt arī transportlīdzekļa tehniskais stāvoklis. Jekst vēlreiz uzsver ziemasriepu nepieciešamību norādot, ka slidenos laika apstākļos bremzēšanas ceļš ledums, salīdzinot ar sausu asfaltu, braucot ar 50 km/h, ir krietni samazināts pat par 3 reizes. Turklāt ne mazāk svarīgs faktors par automašīnas tehnisko stāvokli ir arī katra autovadītāja braukšanas stils. Lielākais, protams, būtu noteikums ievērot drošu distanci, stipri lielāku kā vasarā, arī pilsētā braucot otrs, arī daudz vērīgākiem būtu nu, lasīt šo informāciju un censties paredzēt, kā attīstīsies un lai iztiktu bez straujiem manevriem, straujām bremzēšanām. Nu, sākam ar to, ka pie transporta līdzekļa tad notīram gan no sniega, gan no apsalumiem uzsildam, lai spoguļi, logi visi ir atsiluši un tad sākam tikai braukt. Tas jau būtu tas pirmais noteikums, lai mēs arī visu kaut ko redzētu un novērtētu. Nu, nākošais ir, protams, ka pirms mēs tīram mašīnu, paskatāmies, kā citie laikapstākļi, kāds ir ietves, kāds ir ceļš. Valsts policija sola turpināt pārbaudīt ziemasriepu protektors ar ikdienas darbos, piemēram, pēc negadījuma, kurā iesaistīts vairākas automašīnas. Ja tiek konstatēts, ka autovadītājs nav aprīkojis savu transporta līdzekli atbilstošām riepām, tiek sākts administratīvā pārkāpuma process. Soda apmērs autovadītājiem, kur transporta līdzeklim ziemas periodā nav atbilstošas riepas, paredzēts 30 € apmērā, ka arī tika piespriests viens soda punkts. Tāpat ceļa satiksmes drošības direkcija var liekt autovadītājiem tiesības piedalīties ceļa satiksmē. Jānis Proģis-Cins, Aigars Breč, TV Kurzem. Nu jau bijušais Baldonis novads šovasar amatu mājas iekārtošanai kultūras centra rīcībā nodeva kadreizējās mākslas skolas telpas. Tomēr jaunā Ķekavas novada deputātu vairākums nolēma, ka daļa no šīm telpām ir nepieciešama pašvaldības policijas darba apstākļu uzlabošanai. Ar to nemierā ir daudz baldonieši, jo māksliniekiem, amatniekiem un pašdarbības kolektīviem jau tā gadiem ir jādzīvo pārāk mazās un nepiemērotās telpās. Baldonis kultūras centrs jau daudzus gadus ir pagājušā gadsimta 80. gados būvētais kinoteātrs. Šeit notiekot gan pasākumi, gan arī pašdarbības kolektīvu mēģinājumi. Jā, un tā ir vienīgā vieta, bet mums ir tātad 16 kolektīvi. Kinoteātra ēkā ir arī piebūve, kurā līdz šim darbojās mākslas skola. Šovasar tā pārcausies uz citām telpām, bet nelielo ēku, nu jau bijusī Baldonis novada dome, savā pēdējā sēdē nodeva kultūras centram pieaugušo mākslas un amatniecības centra izveidei. Viena piebūves daļa, ieguldot ap 10 000 eiro, jau mākslas skolas laikā tikusi pielāgota keramikas veidošanas vajadzībām. Pandēmijas laiks gan kavējas reāli keramikas pūciņu izveidi, un tieši šos 45 kvadrātmetrus tagad nu jau Ķekavas novada dome lēma atdot pašvaldības policijai, kultūras centram atstājot vien blakus telpu. Jā, tas nekas, ka šeit ir atsevišķi ieeja. Ir viens sanmezglis, kā tas tiks realizēts. Un otrā telpā blakus, pa blakus durvīm staigās mākslinieki un pulciņi un ansambļi. Kā tas tehniski, kur ir loģika notiksies? Nu, man šķiet, tā ir tiešām netaisnība, jo Baldonē radošie cilvēki ir ļoti apdalīti, viņiem īsti nekad nav bijuši telpas, un kad parādās iespēja šādu amatu māju rīkot, tad mums vēl grib tās telpas atņemt. To, ka pašvaldības policistiem, kur tagad mitinās vienā no kinoteātra mazajām telpām, nepieciešams labāks mājas, neapšauba neviens. Tomēr vienotības par kultūras centra rīcībā esošo telpu samazināšanu, atdodot daļu pašvaldības policijai, nav arī koalīcijas deputātu starpā. Ir arī citi varianti. Nav tā, ka šis bija vienīgais, nu, ka tiešām nav vispār kur, jo pašvaldības domi sēk. Pēc reformas ir vēl klusāka palikusi nekā bija, kad bija Baldonis doma, un tur ir iespēja izvietot policistus ar atsevišķi ieeju un tā. Tur ir divi varianti. Viena, ja mēs ieguldām divreiz vairāk naudas nekā tagad mums vajadzēs ieguldīt šajās telpās, tad mēs iegūsim tādu pašu platību, kā tagad ir policistiem. Mm-hmm. Nav jāgiet no šīta kino projām. Ja mēs iedodam visu šo kreiso spārnu, jo policija ir jānodala, viņiem ir jābūt atsevišķi, tā tomēr nav kaut kāda tāda iestāde, kurā var būt vairāk dažādi virzieni kopā, tad
policistiem tur nav ko darīt šajos 160 kvadrātmetros. Tad viņiem nevajag šādas telpas, viņi vienkārši nevarēs apdzīvot. Nu. Gan par, gan pret ēkas daļas atņemšanu kultūras cilvēkiem balsojušies saprot, ka agri vai vēl nāksies atrisināt sasāpējušo telpu jautājumu. Baldonieši jau sen izplānojuši, ka veciem kinoteātrim tiks piebūvēta jauna piebūve. Izstrādātajā metu projektā paredzēts, ka tāda pašreizējā piebūve tiks nojaukta. Deputāti uz šādu projektu gan raugās visai bažīgi, jo aplēses liecina, ka tā izmaksas varētu būt vairāk nekā 6 miljoni eiro, bet vēsturiskā kultūras nama atjaunošanai naudas vajadzētu pat trīsreiz mazāk. Tomēr tas esot pārāk maz, lai atrisinātu telpu problēmu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Augi un dzīvnieki, kas ir draudz bioloģiskai daudzveidībai, to izcelsme, izplatība un risinājumi cīņā ar tiem. Tā ir tēma, par kuru šogad plašāk sabiedrībai vēstī Dabas koncertzāle 2021. Projekta gaitā ir izveidoti vairāk pamācoši video, koncerti ieraksts un visā Latvijā izvietoti jauni vides objekti par invazīvajiem augiem un arī dzīvniekiem. Kopā tie veido izziņas taku tīklu un viens no tās pieturpunktiem atrodas pie Jaundomas muižas Krāslavas novadā. Atšķirībā no citām reizēm dabas koncertzāles uzmanības centrā šogad ir nevis aizsargājumi, bet invazīvi augi. Informācija par tiem trīs valodās apkopota 15 jaunos interaktīvos vides objektos. Katrs no tiem krāsu ziņā ir citādāks un vēsta par bioloģisko daudzveidību apdraudošām sugām. Piemēram, Jaundomes muižas dabas takā tā ir zeltslotiņa. Šis vides objekts ir ļoti pieskaņots Kanādas zeltslotiņas tiem dabiskiem toņiem. Izmantot speciālu programmu var pīnokt. Un uzskanēt QR kodu, atvērt video gidu, kurš izstostās visu informāciju un arī parūdēs, kā tad dabā izskatās un kur arī aug un kā cīnēties ar šo augu. Dabas koncertzālē radiet arī dažādi muzikālie skandarbi, kurus arī var nozaklausēties. Tas ir laiks, kad tieši iepazīt šo te sugu, jo ar dažām no tām ir jācīnās jau tiklīdz viņa tur sākusi dīgt, pirms vēl viņa ziedējas, ja mēs tos vidus objektus izvietojam vasaras vidū, tad varbūt jau ir nedaudz par vēlu. Dabas aizsardzības speciālisti aicina iedzīvotājus iepērkot nezināmas izcelsmes augus no citām valstīm būt vērīgākiem, jo nereti invazīvo sugu izplatību veicina tieši neziņa un nepareiza rīcība. Par apdraudējumu vietējai bioloģiskajai daudzveidībai var ziņot tiešsaistē DAP vietnē par invazīvo sugu pārvaldnieku. Cīnīties ar šīm te sugām, kādu varbūt izrokot, izravējot, ja kā tatāries salātu vai krokai norozi. Nu, ar latvāni tur ir daudz nopietnāka cīņa. Kanādas zeltslotiņa, puķu spriganes, tās atkal pļaušana pirms vēl nav noziedējušas un izsējušās. Vides objekti veltīti Spānijas kailgliemezim, ošlapu kļavai, krokai nērozē kāpu zonā un citām invazīvajām sugām, un tie izvietoti Nacionālo dabas parku teritorijās gan tuvāk pilsētām. 15 vietas, Kolkas, Raks, Šlīteres, Bāka, Papes dabas parks, Mērs, Raks, Randu, Pļavas, Salacas ielēja. Latgalē viens objekts, kas veltīts puķu spriganei, ir izvietots pie Sventes ezera. Atcerēties par to, ka tā ir cilvēku veselību apdraudoša invazīva suga. Sāso auga daļa ir tomēr arī palikusi un pašlaik ar sormu un ar snīgu, lai arī porklota, bet tomēr ir ļoti labi arī saskatāma. Jaundomas dabas taka ir pieejama arī zīmes apstākļus. Tas tiešām Latvijā vīno ir tādā kā vīnā dabas takā, kuru var cilvēki izstaigot dažādos Latvijas vītos. Dabas koncertzāles aktivitātes norit jau vairāk nekā 15 gadus un tās sociālo tīklu lapās sākot ar 13. Decembri būs pieejami arī nošu sarunu ieraksti ar zinātniekiem un mūziķiem. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Nelielā lauku baznīcā Īvandē cilvēki nolēmuši līdz Ziemassvētkiem atvērt sava dievnama durvis vairākas stundas ikdienu. Saviem spēkiem īpaši izrotājot baznīcu, viņi radījuši ceļu uz gaismu, aicinot ieklausīties, piepildīt savu sirdi ar mieru, gaismu, cerību un mīlestību.
Pirmie izbaudīt, kā Īvans evaņģēliska luteriskās draudzes cilvēki saposuši savu dievnumu svētkiem, varēja tie ļaudis, kas te apmeklēja trešās adventas dievkalpojumu. Iedvesmojoties no gaismas dārza Ropaša baznīcā, arī Īvandes baznīcas nelielā draudze nolēma izveidot savu ceļu uz gaismu, kopīgiem spēkiem meklējot un sagatavojot rotājumus. Tas nāca tā, man liekas, viens otram tika sakot un paprasot un lūdzot, un katrs savu gan smilti atved, gan eglītes, gan lampiņas aizdedzināja, gan lukturs, kurs mans vīrs ir veids no Zviedrijas. Viss šeit ir iekultīts. Betlēms ainiņas mums nāca ļoti negaidīti, kad viena draudz locekla lietotās mēbelēs atrada kastīti, kurā bija iekšā šīs mantiņas. Baudiet tu auru, kas šeit ir, jo šī ir īpaša aura. To nevar nesajust. Dvēseli atverās. Pirmoreiz draudz arī lēmusi, ka līdz Ziemassvētkiem dievnums būs atvērts katru dienu, 3 stundas pēcpusdienā no 4 līdz 7. Tad jau diena ir satumsusi un gaismas ceļš uz dievnamu un pašā namā radīs svētku noskaņojumu, kuru papildinās dzīvā mūzika. Man šķiet ļoti lieliski doma. Ir cilvēki, kas varbūt visādi apsvērumu dēļ nevar svētdienā uz dievkalpojumu atbraukt, bet viņi varēs darbdienās tieši pievakarē, kad jau satums, kad izgaismojas jau īpaši baznīcas šī sapostā rota, pasēdēt, pastāvēt, padomāt, palūkt. Pateikties un sagatavoties Ziemassvētkiem, kā mācītājs aicināja. Man liekas, ka baznīcām vispār būtu jābūt atvērtām īpaši šajā laikā. Gaidot Ziemassvētkus arī pandēmijas laikā, lai cilvēki tad, kad viņi vēlas, viņi var ienākt un būt kādu mieru. Īvandes baznīcā ir vairāk nekā 200 gadu. Tā atrodas gleznainā vietā ezera krastā. Draudzes mācītājs Mārtiņš Burki Burkevits priecājas par draudzes iniciatīvu. No vienas puses varētu teikt, tā ir emocionālā vajadzība, bet no otras puses atkal tas ir tas, ko cilvēks ir aicināts piedzīvot tieši Ziemassvētkos. Tā klusuma un tāda pārdoma, tāda kompilācija kopā, kur cilvēks var izdzīvot sevi, izdzīvot to savu sāpi varbūt un būt varbūt tajā prieka gaisotnē tieši dievnamā. Tā ir tāda īpaša pieredze, jāsaka tā, jo ticība tā ir pieredze atkal piedzīvot Dievu. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, TV Kursa. Pēc vairāk nekā 150 gadiem Durbes pilī atgriezies Matiasa fon der Rekes un viņa mazdēla Karla Dubulta portrets. Iespaidīgā izmēra glezna, kuras augstums pārsniedz 2 metrus, ir rekonstrukcija, kura izveidota no divām melnbaltām fotogrāfijām pēc milzīga izpētes darba. Gleznas oriģināla darbs esot pazudis 2. Pasaules kara laikā, tagadējās Polijas teritorijā. Durbes pilī šis ir īpašs vakars. Vienais otrs tiek vērts vaļā pils lielās durvis, pa kurām lielajā zālē tiek nogādāta milzīga glēzna, uz kuras atainots kādreizējais Schlockenbergs un Durbes mužas saimnieks Matias von der Reke ar savu mazdēlu Karlu. To, ka šāda glēzna šeit bijusi, muzeja direktori ziņa jau kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Fotogrāfijas muzejs saņēma no Wilhelm von der Rekes, kas ir Matiasa, Maz dēls. Mazliet nereāla sajūta ir. Jo īstenībā mums tā sapnis par to gleznu un par zāli, tādu košu un piesātinātu, ļoti sen jau ir bijis. Liela izmēras gleznas oriģināli, ko 1865. Gadā gleznojas tolaik labi zināmais Jelgavas mākslinieks Julius Dērings, tagad nomainījusi gleznas rekonstrukcija. Oriģinālā glezna pazudusi 1945. Gada janvārī Austrumprūsijā, kur bijusi nometināta von der Reku ģimene. Gleznas kopiju gleznojusi restaurātori Olga Ceple, kura atzīst, ka neraugoties uz savu pieredzi izveidot gleznu pēc mazas melnbaltās fotogrāfijas, bijis milzīgi. Ļoti liels izpētes darbs paralēli, meklējot analoģijas gan mākslas darbos, gan, teiksim, kostīma elementiem, tie ir kaut kādi muzeja priekšmeti. Tas ir ļoti izaicinoši un sākumā bija grūti saņemties, tāpēc vispirms ir tapusi mazā skicīte krāsās, 1:3 tāda neliela, ja. Un pēc tās apstiprināšanas bija jau mazliet vieglāk psiholoģiski saņemties uz lielo. Tas nebija viegli. Nemazāks izaicinājums restauratoriem bijis rekonstruēt gleznas, kuras izmēra ir 2,17 x 1,36 metri iespaidīgo rāmi. Tas veidots no koka un ģipša un pārklāts ar zeltu aizvietojošu materiālu. Ir ilgadēja pieredze un restaurātori redzējuši daudz rāmas, ja? Un, protams, meklējot arī analoģijas, var
diezgan tuvu piemeklēt, kas tas varēja izskatīties sākotnēji. Šoreiz ir viens no tiem gadījumiem, ka tiešām sanāca viss kā sākotnēji iecerēts. 30 gadus gaidītā glezna, kas pēc apmēram 150 gadiem atkal atgriežusies Durbes pilī līdz ar Luija 16. Stila mēbeļu grupu, savā ziņā parāda visas Durbes pils interjera kādreizējo krāšņumu, vienlaikus atgādinot par divām spilgtām von der Reku dzimtas personībām – Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Šīs bija kanāla RTV ziņas pulkstenis 7:00, pēc mirkļa skatieties laika prognozi, pēc tam jūs ekrānos raidījums Laudāmu stāsti. Bet mēs ar jums kā ierasts vēl šovakar tiekamies ziņās pulksten 9:00.